Un šajā filmā ir īsta Rīga. Jā, īsta Rīga. Mums arī ir vairāk kadri no filmas. Lūk, šī ir tāpat baznīca, kas te dabā. Filmā redzamā baznīca svarīga ir to, ka te apakšā ir sliedes piezīmētas. Jo te Maskačkā ir daudz visādi baznīca, kas līdzīgi izskatās. Bet šī būtiska to, ka atslēgas vārds ir sliedes. Dabā tur ir tās turnītes virs baznīcas, kurš filmā nav. Nu, tā arī tāda neliela mākslinieka nobīta. Bet patiesībā ir līdzīgi, vai ne? Un lūk, aina parkā. Kadrs ir šāds. Parku izrādās Maskačkā ir sasodīti daudz, bet īstā vieta ir šī. Parkam te ir celiņš pa diagonāli. Tāds arī vienīgais šeit ir celiņš pa diagonāli. Un pienāk otrs celiņš no malas. Nu tieši tā, nu mājas mākslinieks ir mazliet te improvizējis, bet būtībā štimē, vai ne? Ar visiem kokiem garumā. Nu lūk, šī ir viena no centrālajām vietām filmā. Visvairāk šajā ainē atbilst šī vieta. Kaut gan tāds mājas gramā sliedes un kaut kāda māja šajā pusē var atrast sasodīt daudzās vietās Maskačkā. Bet tu mēs pieņemam, ka šī ir tā vieta, kur mēs gribētu nobildēt. Māja ir jumtiņa, tā te ir. Tāda māja bez jumtiņa ar vātrumīti arī tur ir. Nu, nākamā arī ir ļoti līdzīga. Šis te štimmē, šitā mali bišķiņ neprecīzāk. Te tāds vātrumītis nav, bet te arī tas filmas galvenie varoņi mitinās ap šo te rajonu Maskačkā. Un lūk ainā ir tuneli. Maskačkā ir divi tuneli. Šis te zem Lāčplēša ielas un ir tāds pats arī Daugavpils ielas galā. Bet tam ir trepīts uz sāniem, nav tā tieši redzams cauri. Un to, ka tas ir šis tunels, liecina arī to te māju jumtiņa ar trīs stūrīšiem. Tā ir īstā vieta. Pats Maskavas ielas gals. Jūri, tu esi pa Maskačkā reiz klīdzi? Jāatdzīst, ka nē, neesmu klīdzis. Ar šiem mācies kultūras akadēmijā ne pa Maskačkā, jā, jā. Es vairāk gadus pavadījis. Es esmu pavadījis daudz, četrus gadus Maskačkā, bet tā tur Daugavpils iela, Kalna iela un Grebenško iela. Un šitā, jā, diagnostikas centra ēdnīcas, tā kā vēl joprojām vissiltākās atpiņas. Klaun, šodien mums lielā spēle, sīķi arī piedalās. Braucam divām mašīnām un kurš ātrāk sataisīs fotogrāfijas pēc iespējas līdzīgākas ainavām, kas ir filmās. Ainošanas nav šausmīgi precīzes, bet nu, viņas tiešām ir ņemtas no dabas. Nu, mākslinieks var piezīmēs kādu lieku māju vai varbūt kāds koks trūkst, bet būtībā tā tur izskatās. Jā. Un tas no jums, kurš pirmais tiks galā šo uzdevumu? Tam dāvanā šis automobils. Jā, yeah, var arī šo. Vai šis. Vai šis, jā, nesodīju.